Reizēm katrs no mums jūtas nedaudz izsalcis. O, redzu, ka tu šodien esi diezgan nemierīgs. Reizēm gudrs. Mana daiļrunība iedvesmojusi daudzus. Nedaudz skumjš. Vai ļoti drošs? Būtu labāk pateicis labdien. Liels paldies. Drīzumā. Tas esmu es. Kristofer Robin! I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. Un tāpēc rīkosim konkursu par jauno IO asti. Disney piedāvā. Palīgā! Jā, jārīkojas sekojoši. Jāizsludina atlīdzībā. Uz veselību. Kā lūdzu? Tu nošaudījies. Nešaudīju! Es teicu, atlīdzība nevis apšī. Tevi būs saķērušas iesnas. Es arī noteikti saķeršu. Atkal savā vecajā vietā. Ar gluži jaunu stāstu. Vai dieniņi! Drīzumā kinoteātros. Vai es drīkstētu palūkt drusku mēdus? Atņemties, tikai pakaršot, tikai nolaizīt drusci. Necais dumjies lāci. Un tas bija tikai sākums. Vinnijs Pūks.